Labdien! Šodienas seminārā tēma par biju tehnoloģiju pārskatu un Eiropas līdzfinansējumu iespējām. Mani sauc Krišs Kalniņš, un šodien arī pastāstīšu par savu pieredzi saistībā ar Eiropas fondu līdzfinansējumiem un par risinājumiem, ko ikdienā palīdz ieviest dažādiem Latvijas uzņēmumiem. Līdz ar to, ja vēlēt, sities ar mani pēc tam sazināties, tad šeit būs e-pasts, telefons. Par manu darbību uzņēmumā ir tā, ka es BIM Solution uzņēmumā pēdējos 5 gadus nodarbojos tieši ar jūsu informācijas modelēšanas risinājumu ieviešanu dažādos uzņēmumos. Un šodien arī pastāstīšu tādā 40 minūšu garumā, un tad jau jautājumu atbildu sesiju, bet sākotnēji tāds neliels ievads par uzņēmumu. Par BIM tehnoloģijām un to pārskatu, kā arī kā uzlabot šos BIM procesus jūsu uzņēmumā un apmācību iespējas un, protams, arī beigās par finansējumu iespējām. Ejot tālāk, tad par pašu uzņēmumu es skatos, ka diezgan daudz cilvēki ir pieteikušies un daļa ir jau dzirdējuši, bet daļa ir jauni dalībnieki, līdz ar to par pašu uzņēmumu tā, ka mums ir trīs darbības virzieni. Mēs palīdzam projektētājiem, būvniekiem realizēt BIM projektus un sadarbojamies būtībā ar visiem būvniecības nozarē iesaistītiem un ir tādi trīs darbības virzieni. Tā pirmais darbības virziens ir šīs programmatūras, par ko šodien arī runāšu, un tehniskais atbalsts latviešu valodā. Tas ir tāds mūsu galvenais darbības virziens, ko jūs varat atrast un ļoti detalizēti redzēt mājaslapā BIM Solution.lv. Un tāds otrs darbības virziens jau ir, mēs apmācam būvniecības industriju, vairāk tiek vērsts uz tieši uz praktiskām mācībām, gan individuāli, gan grupās, un mājaslapā ir zemāk, bija meistarklases.lv, un pagājušajā dalībnieku skaits pat bija 2000, tā kā katrā ziņā nozare ir ļoti aktīva interesējas par jaunajiem rīkiem, un līdz ar to, katrā ziņā var tikai uzslavēt šo entuziasmu pašas nozares. Un trešais virziens ir BIM vadība, kur mēs nodrošinām gan konsultācijas, gan ekspertīzes pakalpojumus lielajos objektos, kas Latvijā tiek būvēts, ja tur koordinējam šos objektus, kā kurā vienkārši iepirkumā, bet katrā ziņā visi lielie objekti, kas Latvijā to, mēs esam kaut kādā mērā saistīti ar šo pašu BIM vadību un tieši ekspertīzes. Ejot tālāk, tad uzliku tādu informatīvu ziņu, par ko arī bija atsaucies semināra ievadā. Nu, tad visiem zināms tāds izaicinājums. Ļoti lielai daļai varbūt jau ir pieredze jau darbībā ar šiem BIM modeļiem menedžmenti. Bet, ja mēs tā runājam praktiski, tad 25. Gadā, tad 1. Janvāri Latvija arī beidzot šo ieviešas grozījumu sēku būvnoteikumos, tad BIM būs obligāta prasība trešās grupas sēkā. Nu, tad, kā jau mēs zinām, tad Lietuvā un Igaunijā tas ir noticis vairākus gadus pirms. Latvijā ir bijis tāds 10 gadu periods, kad visi aktīvi mācījās, visi aktīvi jau pirmajos objektos saskārās ar šo, gan no valsts nepastāvīgiem īpašumiem, gan no top 15 lielākiem būvniekiem. Viennozīmīgi šīs prasības jau bija, un tas jau viss ir tik darīts. Tāpēc to ir uzņēmumi, kas ļoti labi jau šo visu pārzina, un ir uzņēmumi, kur ir šiem BIM koordinātori, un jau savus vadlīnijas darbam, kā ar šo visu darīt. Un ir, protams, uzņēmumi, kam tas var būt jaunāks, un to mēs šodien pastāstīšu. Nu, tad svarīgākais, lai to visu ieviestu, ir īstenībā divas lietas. Ir par tehnoloģiju, ar ko vajadzētu sastapties, un zināšanas. Un, līdz to ejot tālāk, tad sākuši noteikti par tehnoloģijām, tad nu, tā pirmā un galvenā tehnoloģija, kam vajadzētu pievērst uzmanību, ir šī vienotā datorība. Pēc to, bieži vien sastaroties ar arhitektiem, ar citiem uzņēmumiem, es konstatēju to, ka vienotā datu vide vēl joprojām ir, bieži vien viņas arī nav, bet ir savi serveri. Tas jau ir kaut kāds jau pirmais līmenis, kad ir savs servers, kurā šie dati tiek glabāti, mapu struktūru, bet šis servers jau pēc būtības nepilda šo funkcionalitāti, kas būtu nepieciešama būvniecības nozarē. Tas to nav papildus iespējas ne apjomu noņemšanai, ne mobilās aplikācijas, ne ļoti daudz lietas,
gan darbs ar punktu mākoņiem, jā, tas nebūs svarīgi. Tas ir iemesls, kāpēc jums ir skatīties alternatīvas risinājumus, kas ir precīzi paredzēti būvniecībai. Cenu ziņā nebūs viņa dārgāka, kā uzturēt pašiem savus serverus vai iegādāties, pieņemsim, Dropbox sistēmas. Līdz ar to cena būs alternatīva, bet viņš būs ļoti precīzi piemērots būvniecībai. Un te es uzliku tādus trīs populārus risinājumus. Latvijā, protams, es domāju, ka visi, kas šeit pieslēdzies, arī ir lietojuši ikdienā vienā vai otrā vai trešā objektā TripleConnect. Līdz ar to tā funkcionalitāte ir zināma. Par Morpho ir varbūt mazāk zināms, tas ir Latvijā izstrādāts risinājums vienot datu videi. Un ka Tende ir Norvēģijā izstrādāts jauns risinājums vienot datu videi, ko var, protams, var apskatīt. Par pašām tādām detaļām un funkcionalitāti es šodien nerunāšu, jo es drīzāk parādīšu, kur tas ir pieejams, jo mums ir tā, ka par pēdējiem 5 gadiem katrai programmai ir detalizēts video materiāls, kā viņu lietot un kā viņu lietot konkrētajā jau būvniecības stadijā, ka tā ir visi ļoti detalizēti video materiālos. Par to es nedaudz vēlāk pieskaršos, parādīšu, kur tas ir pieejams. Tas šoreiz tāda pamats funkcionalitāte. Ja mēs redzam vienoto datu vidi, tad pamata funkcionalitāte, protams, tā ir datu glabāšana, atšķirīgi risinājumi, atšķirīgi apjomi, kuros tas būs neierobežot datu glabāšana, kuros būs jau attiecīgi maksās ar gigabaitiem vai funkcionalitāte. Protams, šī informācijas strukturēšana, status vadība kurā rīkā jums nāk klāt papildus vēl skatītļi, papildus vēl iespēja darboties tāmētājiem, gan noņemt apjoms, gan papildus darbība ar punktu mākoņu apstrādi. Tad, ko jūs izvēlaties vienu vai otru risinājumu, jūs iegūstat sev kaut kādas papildu funkcijas, un uz to jūs jau varat pielāgot šo rīku darbā. Tas ir nepieciešams, izvēlēties vienu vai otru vai trešu. Ja mēs ejam tālāk, tad vienu tehnoloģiju izstrādi, es noteikti pastāstīšu par populārākiem, kas ir no mūsu rīkiem, ko mums visbiežāk uz fondiem ņem, un tad jau ir tāda salīdzinošo tabula par pašām nozarēm, kas tad vairāk vai mazāk tiek jautājums. Un par divu datu izstrādi. Tad nākošā tehnoloģija, kā šo datus izstrādāt, tad šeit varētu pieminēt noteikti programmu Rhino, ļoti populāra skripšu stadijā, ne tikai būvniecībā, bet viss, kur nepieciešams modelēšana, veidot skats. Šī programma tiek lieto, gan 3D printēšana, gan ātrlaiva ražošana un tā tālāk Latvijā viens no populārākiem rīkiem tieši modeļu veidošanā. Kāpēc tieši būvniecībā ļoti strauji ir sākuši augšupēju šim rīkam saistībā ar tādu lietu kā vizuālā programmēšana? Jo daudz arhitekti ir pēdējos gados sapratuši, ka ir lietas, ko nepieciešams automatizēt. Un tieši tāpatās arī būvkonstruktori saprot, ka ir lietas, ko mēs ikdienā darām, un mēs šīs lietas varam automatizēt un līdz ar to ietaupīt sev tādu ikdienas laiku, jau nedarot vienu un to pašu. Un tam ir šī funkcionalitāte Rhino, un tā popularitāte ir viena dēļ funkcionalitātes, un otra dēļ tā, ka ļoti pieejama cena, un tas ir tāds iemesls, kāpēc šis rīks ļoti populāri strauji ir parādās Latvijā, un to varbūt kādreiz varbūt mazāk zināms, jo izstrādāts ar Spāniem. Tā nākošais rīks arī var uzslavēt, kad inženieru tīpu projektētāji ar vienu vairāk jautā, ka viņš bija pamatā, tas ir grafikas software produkcija, kas ir DDS, kur ir ļoti daudz dažādi šie inženieru tīpu, apkura ventilācija, kanalizācija un tā tālāk. Tad elektriķiem ir atkal vairāk vai mazāk tāds rīks, kas nozarē varbūt Latvijā ir saistībā ar pirmajiem objektiem ir ļoti plaši parādījies, ir tad matika, elektrikāli tieši sadaļa, kur to tas ir Sumijas rīks, un vairāk ir izpētītas elektrības projektēšanā, tas būtu, es teiktu, Latvijā kā populārākais rīks šajā brīdī, un viņi pagājuši tam vēl biežāk prasītiem. Ja mēs ejam tālāk, tad būvkonstrukcijas par šīm tēmām, es būs mūsu vēl viens seminārs, kur kolēģi Inga runās kaut kur martā, tā kā ļoti detalizēt es par būvkonstrukciju projektēšanu un par šādām ražošanas lietām es šoreiz mazāk, bet noteikti martā jūs varēsiet piedalīties vēl papildu seminārā par dažādiem citiem rīkiem.
Līdz ar to teiklu noteikti būvniecības projektēšanā Latvijā kā vadošais rīks un visiem noteikti zināms rīks, jo arī pasaulē nu, vienmēr, ja jūs apstīsieties tādas no salīdzinošajām lapām, kur tad ir populārākie rīki tieši būs informācijas modulēs no menedžmentā, tad teikla būs vienmēr pirmajā, otrajā vai trešajā vietā. Tā, līdz ar to, nu, arī līdz ar, tieši tāpat tās grafiksoftu kā ražotājs, tas ir dēļas, kadam kā tie top ražotāji noteikti tad būs apskatīt. Un Solibri, ejot tālāk jau par big data apstrādi, arī būs tā vadošais rīks, ko jūs jebkurā topā redzēsiet, kad BIM tehnoloģija ir kotiet šos datus apstrādāt. Tā kā dati paliek arvien vairāk, dati paliek arvien detalizētāki, un to tādas manuālas pārbaudes viennozīmīgi vairs nav iespējams. Mēs, protams, varam izstaigāt ēku, mēs varam ļoti daudz ko izdarīt, bet ja mēs gribam manuāli milzīgu darbu veikt, mēs jebkurā gadījumā pieļausim ļoti daudz kļūdas. Un līdz ar to šīs kvalitātes pārbaudes standartā Latvijā, pieņemsim, paņemot viņu koordinēšanas jomā, standartā tīkls, kas ir Solibri, un jūs varat šos visus problēmietis pārbaudīt, ne tikai problēmietis, uzrakstīt jau kādu ātru datoru vainicājumu, un pārbaudīt vai nu ugunsdzēs, evakuācijas ceļu ugunsdzēsības, vai nu, nezinu, augstu mēkāju priekšā autostāvies, to visu jūs automātiski varat pārbaudīt, un šos modeļus ne tikai veikt šīs pārbaudes, bet arī veikt klasifikāciju modeļiem, gan apjomu noņemšanu, tā kā ļoti daudzpusīgs rīks. Tad tā mēs šajā izmantojam gan kā divu koordinēšanai, viennozīmīgi tas būs kā pamatrīks. Ejot tālāk par tieši datu apstrādi, bieži vien ir tā, ka jā, mēs esam iegūši ļoti daudz problēmvietas, ir skaidrs, ka viņas jālabo, bet kā tagad padot visām iesaistītajām pusēm šo labošanu? Protams, caur e-pastiem, caur telefoniem, ja mēs to darīsim, jā, tad viennozīmīgi mēs nonāksim līdz tam, kad vai mēs visu savu dienu runāsim, kā saka, ar austiņu, un katru reizi cilvēkiem atgādāsim vienu to pašu, kas nav izdarīts, vai nu e-pastos vai WhatsAppos noraksimies, un jebkurā gadījumā mēs palaidīsim ļoti daudz šo darbu plūsmu, šo problēmu vietu tajā. Tam jau ir tāda komunikācijas platforma, kā BIM, un mēs visu šīs problēmas varam pārredzēt. Mēs viņus varam mainīt, administrēt visām iesaistītajām pusēm. Un līdz ar to iesaistītajām pusēm viņi jau darbojās ar šādu BCP failu, kur ir redzama šī problēma, ja tur attiecīgais attēls, apraksts un nepieciešamā informācija, lai nonāktu savā autora rīkā un izlabotu šo vietu. Un to, tas dod iespēju viņu koordinēšanas industrijām nepalaist vienu šo problēmu vietu garām, un ērti viņas administrēt un sadalīt un grupēt. Jā. Līdz ar to mēs nesaņemam no viņas varbūt 2000 problēmu vietā, mēs saņemam kā elektrikas, es saņemu tikai man konkrētās, es varu savā autora rīkā viņas ērti izlabot, un uzreiz padot ziņu, ka es tos izdarīju. Tā kā, nu, tāds rīks, bez kā, nu, bija menedžments nebūtu ļoti iedomājums. Ejot tālāk, protams, jāuzslavē arī tāmētāji, kas arvien aktīvāk sāk šo datu apstrādi jau no BIM modeļiem, un iegūst BIM datus tieši jau no 3D failiem, IFC failiem, un to, nu, šim tāmēšana aiziet tādā jaunā virzienā, kad nav jau vairs jādara ļoti ilgstošs darbs, strādājot par PDF failiem, un jābūt ļoti uzmanīgiem, bet automātiski tiek apstrādāti šie dati, un tam, protams, ir paredzēts gan Solibri. Ja mēs ņemam Excel Manager, tad tur šī datu apstrāde notiek ne tikai apjomu noņemšana, bet mēs jau tālāk ar apjomiem varam strādāt gan plānošanā, gan naudas plūsmu plānošanā, gan darbu plānošanā, un sajaukt to visu jau reālos datos, un mēs varam redzēt, ka pieņemsim, nākošajā mēnesī ir jāuzbūvē tas, ir jāiztērē tik nauda, un šo visu jau varam administrēt jau reālos, nu, reālā laikā, reālos datos. Tas noteikti ir tāds, es teiktu, visādi nākotnes rīks, kur Latvija līdz tam iet, ir jau pirmie objekti, un noteikti, kā saka, tāmēšana tajā virzienā attīstīsies, un tas rīks strauji uzmanības. Ejot tālāk, vēl viens tāds rīks, kas visdrīzāk ir ļoti maz pazīstams un maz lietots, bet funkcionalitāte ir katrā ziņā unikāla vispār nozarē, jo lielākā daļa šie rīki, ko es iepriekš pieskāros,
Ir autorīte, tas nozīmē, ka autors izstrādāja IFC failu, bet redigēšanu pieņemsim jau ārēji izstrādātam failam, viņš visdrīzāk neļaus. Viņš to mums ar šiem datiem vienkārši, cik kvalitātes būs šis IFC fails, būs jāstrādā. Bet lūk, šeit ir tāds palīgrīgs, ir IFC labotājs, kā SimpleWinkle, kur mēs varam jau šim IFC failam, kas ir ārēji pieņemsim saņemts, vai savam IFC failam brīvi pievienot atribūtus. Brīvi šo modeli sadalīt, pa daļām izņemt nepieciešamos daļu pieņemsim priekš tāmēšanas, tikai nezinu, klēpjas vai vajadzīgas kāpnes. Mēs viņus izņemam no šī modeļa. Nu, apvienot dažādus modeļus, elementus, sadalīt tā kā tāds IFC failu, varētu teikt, nezinu, dakters, ja, ko mēs ar šo visu varam izdarīt un papildus labot šo IFC failu ļoti tā vērtā virzienā. Tā kā varētu teikt tā, ka, ja ir nekvalitīvi IFC failu, vai varbūt ļoti vāja kvalitāte, tad ir tas noteikti jums var nākt palīgā, un jūs varat ļoti daudz lietas uzlabot, izdarīt un no šiem datiem ļoti ātri strādāt. Ejot tā tālāk, varbūt neiedzinoties ļoti daudz citos rīkos, šeit es tas izveidojis tādu tabulu, kur jau ir redzama popularitāte tieši pagājušo 6 mēnešu laikā, kurus tad rīkus visbiežāk man personīgi prasīja klienti, kas vēlas ieviešot uzņēmumā šos rīkus. Un tas ir vairāk apskats tieši par Eiropas fondu līdzfinansējumu. Uzņēmumi vēlējās šos rīkus iegādāties tieši ar līdzfinansējumu, un to mēs veidojām attiecīgu dokumentāciju, lai mēs arī izfinansējumu saņemtu. Par populārāko viennozīmīgi ir redzams ir Union, par ko es nedaudz vēlāk pieskaršos. Lūk, redzams, ka Excel saņem atkal kādu popularitāti ar vienu vairāk un vairāk, bet nu, redzam tas, ko es iepriekš teicu, vienotā datu vide, tad ir otrs populārākais rīks, un Raino ieņem popularitāti elektriķiem viennozīmīgi, tas ir Kadmatic, tas ir specializētais rīks tieši elektriķiem, un Solibri ir ļoti populārs, lai gan bin koordinēšanas varbūt tāda nozara Latvijā pamazām veidojās, pamazām aug un pamazām šie darbinieki uzņēmumos parādās, tad, protams, viņam saprat, ka es šīs jaudīgās nevarēsim pārbaudīt šo modeļu kvalitāti un ar autorīku vai vizuālām pārbaudēm vienmēr nepietiks. Nu jā, tad par tādām detaļām varbūt nedaudz vēlāk par pārējiem rīkiem. Arī šeit ir redzama tāda Fieldware popularitāte, par to es arī nedaudz vēlāk pastāstīšu. Ejot tālāk, es uzliku tādu pat varētu teikt, komplektu, ko bieži vien uzņēmumi, kādā kā tie ir arhitekti, kas izvēlās jau konkrēti, viņi saprot, ka tad, jā, mēs esam gatavi strādāt ar šiem BIM modeļiem, mēs esam gatavi strādāt, piedalīties valsts iepirkumos, piedalīties dažādos citos iepirkumos, kur šis BIM tiek prasīts. Un līdz ar to tiek strādāts pie tādām trīs problēmām, kas ir bieži vien uzņēmumos. Ir ierobežota datu pieejamība visiem iesaistītiem gan uzņēmumu ieturos, gan ārējiem, gan modeļiem kādreiz ir šīs nepilnības pārbaudes, un ir šīs problēma vietas, protams, jārisina, un nākošā ir šī komunikācija, kad tas notiek ar e-pastiem, ar WhatsAppiem, ar telefoniem, kur tie dati, nu, agri vai vēl, mēs palaišam kaut kādas lietas garām, un notiek tie procesi, kur mēs entās reizes atkārtojam par vienu to pašu lietu izdarīšanu. Un nevaram to kaut kādā mērā uzmantot. Līdz to ir tāds programma kopskats, ko pat fiziski mēs jau varam 100% saņemt ar līdzfinansējumu iespējām, un nokomplektēt šo uzņēmumā gan vienotu datu vidi, gan problēmu vietu pārbaudes platformu, gan arī šī komunikācijas platformu. Un tas ir tāds jau vairāk skatoties uz priekšdienām, kur uzņēmumā būs vai ir jau cilvēks, kas spēja koordinēt šo visu, vai kas spēja jau ar BIM vadības lietām strādāt. Tāds skatiet. Par arhitektiem arī, lūk, es pieminēju par arhitektu, ainavu arhitektus un interjeru dizainerus, arī ļoti populāri šie trīs rīki, tā kā reizēm var tiek komplektēt uz fondiem visi trīs rīki kopā, jo uzņēmums varot, ka tehnoloģijām ir jāiet uz priekšu, un visi to nevaram mēs varbūt palikt vienā rītā un jāskatās vairāk. Ja mēs skatāmies par tādu problēmu kopskatu, tad modelēšana aizņem daudz laiku, tad Raino šo lietu risina,
Mēs varam automātiski uzprogrammēt, vizuāli salikt dažādas lietas, un to mums jau šī ikdienas darba tiek automatizēta un vienkāršota jau ar vizuālām parametru projektēšanu. Lumion Latvijā, jā, tas ir ļoti populārs rīks, un laika gaitā, jā, varbūt tāpēc, ka arī augstskolas visas šo rīku māca, gan arī tāpēc, ka diezgan daudz mēs esam popularizējuši pēdējo 10 gadu laikā, bet vizualizācija izstrāde, nu, lai viņa nebūtu uzņēmumā laikietilpīga, tad Lumion šo lietu risina. Tas nozīmē, ka mēs varam iegūt ļoti jaudīgu renderēšanas programmu, un jau klienta acu priekšā šo vizualizāciju veidot, attiecīgi, stundas laikā mēs varam vizualizēt viņu šo objektu, un viņš pats var jau ierasties jau reālā dzīvē, un arī, protams, ļoti populārs telpiskā validācija. Tas nozīmē, ka mēs gribam uzlikt 3D brilles, mēs gribam iedot klientam 3D brilles un lūk, ņemt un izstaigāt šo objektu pats, izpētīt, kas patīk, kas nepatīk. Un tā jau ir virtuālā realitāte, kas pēc tādas ļoti skaistas vizualizācijas klientam radīs pavisam citu iespaidu. Un tas noteikti ļoti bieži prasīts gan no ainavu arhitektiem, arī nu, vairāk no arhitektiem, gan no dizaineriem. Nu, līdz ar to izstaigāt interjeru, izstaigāt ēku, pārliecināties, ka tas ir tas, ko klients tieši vēlas. Tad arī šīs programmas diezgan tiek komplektētas pat ne tikai viena, bet arī reizēm visas trīs, kā es iepriekš pieminēju, un ir ļoti varšu un visiem saņemt Eiropas līdzfinansējumu. Nu, tādu varbūt nedaudz kopsavilkumu uzliekot tam visam. Es ļoti daudz risinājumus pieskāros. Šeit ir vienotā datu vide, šeit ir koordinēšanas platformas, šeit ir tāvētājiem, plānotājiem, gan projektu vadītājiem. Man arī Sinkredūkils iepriekš pieminēja datu labošanu. Būtu parādījies viens jauns rīks, par ko iepriekš daudz nepieminēja. Varbūt netika izteikti kā BIM rīks, bet izteikti rīks būvuzraugiem un būvniekiem. Arī es domāju, ka ļoti liela daļa no jums ir redzējuši un lietojuši, jo nu, popularitāte viņš ir guvis Latvijā ļoti. Tas nozīmē, ka visi lielie objekti, kas viņš top, visi infrastruktūras objekti, kas top, pārstāv tieši rasējumi un defektācijas akti, un tad šī būvuzraudzība notiek jau ar pildvaru rīku. Es to visi dati jums ir pieejami telefonā vai planšetē, un jūs jau par objektu varat staigāt. Nu, nav nepieciešams, kā saka, papīra rasējums, un nav nepieciešams fotoaparāts, vai defektēt kaut kādus aktus, vai pārbaudīt šīs problēmas. Un te es salīdzu vairāk vai mazāk šīs nozares. Tad globāli tā, ka es pēdējo 5 gadu laikā vairāk vai mazāk strādāju ar koordinatoriem, tad tie, kas uzņēmumā sakārto šo BIM vidi, tie, kas palīdz integrēt un apmācīt pārējos šos kolēģus vai aicinu uz apmācībām. Un līdz ar to ir, protams, inženieri, arhitekti un būvnieki. Manā gadījumā tās ir četras darbības nozares. Kā es iepriekš teicu, kolēģi noteikti pastāstīs arī Martā par citām darbības nozarēm, par ražošanu un par būvkonstrukciju jautājumiem, tad tas jau būs atsevišķi seminārs. Bet nu, sakārtot šīs programmas, ļoti precīzi redzams, ka pilnīgi no visām nozarēm šie rīki ir iepriekšējos gadus ļoti aktīvi gan iegādāti, gan lietoti, gan arī nu, piemēroti. Te jau nedaudz varbūt savādāk šī tabula, nedaudz retāk šie instrumenti. Un kā mēs redzam, pieņemsim Limex Flow, vairāk vai mazāk tas ir koordinatoriem, arhitektiem, jā, bet nu, mazāk tas ir, pieņemsim, piemērot šobrīd inženieriem vai būvniekiem, bet tas ir varbūt laika jautājums, kad rīks tajā virzienā uzlabojas un tā. Kas šeit ir jauns, par ko es nestāstīju, jo līdz ar to ir papildus programmas, kas man, protams, vēl ir arhitektiem, tas ir netīpā no tādām programmām ar viņas vairāk mums ir arhitektiem, tad līdz to ir diezgan liels programmu tās tieši precīzi arhitektiem paredzēt tā vai teikt. Un tad jau ir modulēšanas rīka, kur mēs iegūstam ļoti precīzi bija modulēšana. Tad arī ainavu arhitektiem šī papildus rīka, kur mēs varam veidot dažādas automatizācijas. Tas ir vēl, ko es nepieminēju, Mepso. Bija nesen seminārs par lāzeru skanēšanas datiem un to automātisku apstrādi jau objektā. Tas nozīmē, ka mēs varam salīdzināt
automātiski pumpurēs, es arī noskanējis jau uzreiz ar viņu atbildēt. Ir video materiāls, kur mums laikā detalizēti tiek izstāstīts, bet es šeit arī nepieskatīšos vairāk. Ejot tālāk, noteikti gribētu parunāt arī par praktiskajām mācībām. Par praktiskajām mācībām tad ir tā, ka, kā es iepriekš pieminēju, pāris reizes, kad ir video materiāli. Pēdējiem gadiem, izteikti tā sakot, no Covid laika, mēs sākām ļoti kvalitatīvus materiālus veidot tieši priekš YouTube skatītājiem. Un to ir pieejams par jebkuru to programmu, ko es iepriekš pieminēju, jau ļoti detalizēts šis video materiāls. Kā piemēra šeit es esmu uzlicis YouTube un ir redzams, ka filmu programma ir pagājušajā gadā tieši no klientiem skatīta jau vairāk nekā 1000 reizes. Un video tika veidots pirms 2 gadiem tieši par būvniecības procesiem, efektivizēšanu un būvzraudzību. Un otrs, arhitektiem un dizaineriem populārākais ir interjeru dizaineriem Lumio. Un ejot tālāk, ko mēs redzam, arī Solibri, tad koordinēšana un tāmēšana atkārtoju, un te ir realitāte. Tas ir tās nozeres, kas ļoti strauji, kā saka, mēģina šo informāciju uztvert jau no video materiāliem. YouTube būs vairāk, gandrīz jau visur dažādi video. Protams, par Eiropas fondiem arī šis nebūs pirmais video, šis būs vairāk tāds manas pieredzes stāsts. Jo lūk, YouTube ir arī video par ļoti detalizētu informāciju, gan kā šie fondi tiek, kam viņi tiek piemēroti, kādas grupas. Ļoti detalizēta informācija jau vienā video materiālā, līdz ar to, ja būs kādam nepieciešamība, došu jautājumu. Ejot tālāk, es skatos, jā, man ir pirmais jautājums par manu prezentāciju. Ja rodas kādi jautājumi, tad droši raksta Q&A sadaļā lejā, tad jau semināra beigām es arī pie viņiem pieskaršos. Un lūk, ir vēl par to mūsu otru darbības virzienu. Bija meistarklases, ja, kas pagājušajā tika jau diezgan aktīvi apmeklētas, un tad jau arī īstenībā izveidojies, es varētu teikt, tāds popularitātes virziens, kad ļoti bieži pie mums nāk tieši projektu vadītāji. Tas apgūst koordinēšanu, līdz ar to plānošanu, protams, ir tāmēšanas virziens, jā, līdz ar to. Bet šīs ir ļoti populārs meistarklases, kur vienas vai 2 dienu garumā ir mācīti jau nelielām parasti grupām līdz 8 cilvēkiem praktiski šī darbība, kā tad nevis kā mācīties tāmēt, bet kā izmantot modeli priekš tāmēšanas. Tā kā papildus zināšanas jau nozarē strādājošiem ekspertiem. Protams, būvniecībā tas būs pilnvērt, advancētā līmenī vai tādā nepieciešama pamati, ja, tā kā ļoti individuāli. Arhitektiem, kā es teicu, iepriekš ļoti aizgājis pie vizuālā programmēšana, nozīmē, ka automatizēšana, būvkonstruktoriem tieši tāpatās, un ļoti daudz cilvēku saprot, ka mēs varam lietas automatizēt un iegūt savus ikdienas darbu automatizācijas failus, līdz ar to mēs jau varam efektīvāk strādāt. Par inženiertehniku projektēšanu, jā, es šeit pieminēju, tad ļoti populāri elektriķiem šīs meistarklases, kas ir ļoti daudz rīkotas, un, protams, arī inženiertehniku projektētājiem, kas aktīvi neklāsīja realizāciju. Par atbalstu programmu, tad arī tālāk turpināšu. Vairāk tādu savu pieredzi, kā tas viss notiek. Un kā es iepriekš minēju, jā, tad jā, ir nepieciešama papildus informācija, kā tas ir aprakstīts lielā lapā. Un tā tad ir vēl viens video materiāls, ko kolēģis jau veidot, tādu īsu kopskatu un pusstundu par šiem fondiem, jo šajā brīdī, tā kad mūsu gadījumā jau ir vairāki 100 uzņēmumu, kas ir startējuši programmā no manas puses, gan arī jau 100. Es pusi gadu ar šo lietu nodarbojos, tā kā ir jau kaut kādas savas secinājumi izdarīti. Katrai darbībai ir ļoti precīzas vadlīnijas, viņas tiek turpinātas, jo visu laiku nepieciešams pielāgoties
dažādu klientu vēlmēm, dažādu prasību vēlmēm. Tas viss ir. Tas ir pirmiem klientiem pirmās iespējas. Par šo video materiālu, ko es vairākas reizes pieminēju, tad jā, es viņu varēšu pildīt e-pastā. Un, ja kāds vēlēsies tieši detalizēt šo informāciju, postīties, tad viņi varēs arī izdarīt. Ar pašu atbalstu un kādām nozarēm šis ir paredzēts, tad, ja mēs skatāmies šeit būvniecību, tad tas, ko es iepriekš pieminēju, ir viennozīmīgi visas programmas tiek liktas uz šo atbalstu. Jo nu, tad digitalizācijas procesu atbalsta ir paredzēta gan aprēķinu programmām, gan modulēšanas procesiem, gan datu pārvaldībai, tas ir vienotā datu vide, gan komunikācijas, informācijas apmaiņai, kvalitātes vadībai, plānošanai, tāmēšanai, vizualizācijai un tā tālāk. Tad vēl dažādas nodaļas, tā kā līdz to, ja mēs ņemam tā būvniecību, tad būtībā visa būvniecības nozare ir atbalstāma. Bet tikai, kā saka, nu, ir jāatrod laiks, un tajā visā ir jāiet soļš. Ja mēs skatāmies par līdzekļiem, tad reizēm man jautā, nu, vai vēl, nu, tā kā pirmā informācija, kā es teicu, jau pagājušajā gadā ar Jāņiem bija, tad fondi ir pieejami, mēs sākām skatīt ar uzņēmumiem. Un šobrīd jau man pēc pusgada jautā, vai līdzekļi vēl ir pieejami. Atbilde ir jā, līdzekļi ir pieejami, un tie, kas startē, mēs redzams, jā, tie 40 miljoni tieši paredzēti fondam, līdz ar to, nu, kā saka, līdzekļi pietiek šim gadam noteikti, es domāju, ka tas būs, nu, tas nozīmē, ka tie, kas tagad pirmā pusgada laika startēs, tad līdz ar to otrā pusgada laikā jau būs saņēmis šo finansējumu un varēs stapēt apkārt. Tas ir svarīgi, jo piedalīties, iegādāties programmas, uzņēmums var secīgi vairākas reizes, jau pēc iegādāta rīta. Tas nozīmē, ka mēs varam secīgi projektu īstenot, un ja mēs skatāmies uz finansējumu, tad tas būs tātad, ja mēs skatāmies uz mazo finansējumu, tas ir līdz 5 000, tad kurš uzņēmums, kurš arhitekts, kurš citā nodarē strādājuši uzņēmums, šādu līdzfinansējumu var saņemt pat 35 reizes secīgi startēt. Protams, tie, kas šīm mirklī nav startējuši, viņi jau ir palaiduši kaut kādu posmu garām, un šajā brīdī ir pirmie uzņēmumi, kas jau efektīvi ir saņēmuši, ir risinājuši. Tā kā līdz ar to nevajadzētu droši vien tā saka gaidīt un ilgi domāt, bet drīzāk uzņēmumi ieturēs vienoties par to rīt, kas ir viss nepieciešamākais, pamazām startēt, jo, nu, tas ir dokumentu veidošana, kārtošana, notiek Rīgas kārtībā, un jūs varētu vienai vai otrais vai trešoreiz paspēt, jums noteikti ir jāstartē, un tas process, kā saka, jā. Tad par finansējumu tā, ka ir divi virzieni, ir, kā es teicu, uzņēmumi, kas ir pāris uzņēmumi darbinieki, kas uzņēmumi līdz 50 darbiniekiem. Standartā startē 5 000, viņiem ir iespēja arī startēt uz lielākiem fondiem, saņemt vairāk, bet tur šis līdzfinansējuma apjoms nebūs jau vairs 100%, bet būs mazāks. Par to arī nedaudz vēlāk kādām tabulā. Tad pieejams noteikti būs šajā gadā vai kamēr, varbūt arī nākošajā, jā, bet vai kamēr pieejams finansējums. Līdz to, nu, grūti teikt, salīdzinot ar kaimiņu valstību, šis finansējums bija ļoti ātri apgūts. Latvijā varbūt tik strauji tas nenotiek, tad to ir savādāk šī dokumentu kārtošanas struktūra un šie procesi notiek, varbūt lēnāk, ja? Tā kā noteikti veidīt nevajag, bet vajag rīkoties. Par nosacījumu atbalstu saņemšanai, nu, svarīgi ir, ja kuram apzināties, ja ir nodokļu parādi, lielāk par 150 eiro un nav vienošanās ar valsts cieņēm dienas par šo nodokļu atmaksu. Nu, tad Eiropas fondi, kurā gadījumā jums arī iet secen, bet ja tas viss ir sakārtots, nav sankcijas, bet jums jūs nenodara, nezinu, būtiski kaitējumu videi, ko neviens no programmu lietotājiem visdrīzāk nenodara, nav bankrots vai, nezinu, likvidācijas vai noziedzīga organizācija, tad jums pienākas šie fondi, tā kā, nu, es teiktu, ka kuram uzņēmumam, kuram šī grāmatība ir sakārtot, kuram darbība ir pozitīva, tad viņam šie fondi pienākās un pienākās tās vairākas reizes, brīvas tā kā. Lūk, es salīdzu ar tādu tabulu,
par to, kāds ir tas apmērs. Kā jūs redzat, mazie uzņēmumi, mikro, tas vienkārši nav būs mikro uzņēmums, bet mazs, nu, sīks uzņēmums līdz 10 darbiniekiem, mazs būs līdz 50 darbiniekiem. Tad viņu gadījumā jūs brīvi varat startēt ar 5000 fondu atbalstu, jebkuram programmai, ko jūs iepriekš redzējāt, vairākas reizes. Ja uzņēmums skatās, ka matemātiski viņam ir izdevīgāk startēt uz lielāku atbalstu par 5000, vai tie ir 10000, vai tie ir 50000, tad arī viņš var startēt jau uz lielāku atbalstu līdz 100000. Atbalsts šī gadījumā vienkārši mainās ar to, ka ir atbalsta procents mainās. Lūk, sīkais un mazais uzņēmums. Tad, ja tas būs Rīgā, tad būs tikai 50%. Ja tas būs Vidzeme, Kurzeme, Zemgale, tad tie būs 70%. Un, protams, jā, jo lielāks uzņēmums, jo viņam šis līdzfinansējums ir mazāks. Un to standartā varbūt tam ļoti lielam uzņēmumam, piemēram, 70, 100 darbinieku, tas līdzfinansējums parasti ir 50, 40%. Jā, jāskatās, vai tas ir Rīgā vai tas ir ārpus Rīgas. Tas ir jāstāv. Protams, ir iespējams arī konsultācijas izmaksas, kas ir 50%, bet nu, tas ir jāstāv, vai papildus ir nepieciešams, un tas jau ir tā izvērtēšana, kas ir nepieciešams. Nu, tā ir tas, kas šeit iepriekš teicu, jūs, kur es tagad biju vairāk pieteikumi, bet secīgi, kā iepriekšējais ir neizdevies. Arī tāda informācija, jāsaprot, nu, es tā teiktu, biežākais, tad ir šis nedrīkstot nodokļu parādu uzņēmumam. Ja nav, tad viss kārtībā, un jāsaprot, kas ir grāmatas. Tas nozīmē, ka jūs kārtojot dokumentāciju, tā pirmais solis ir, mēs šie dokumentāciju palīdzam jums, palīdzam vienoties pie programmām, palīdzam iedibam nepilnkošanās vadlīnijas, kā tad pareizāk kārtot, palīdzam šo dokumentāciju sakārtot. Un dokumentācijas apstiprināšanu, nu, pēc mums ir palīdzības juridiskā apstiprināšana notiek Eiropas digitalizācijas inovācijas centrā, kas šo procesu administrē, apkopo un palīdz jums. Nākošais solis ir LIA. LIA fiziski arī piešķir šo grantu. Grantu, tātad tas nozīmē, ka LIA ar jums parakstu līgumu jau pēc veiksmīgu dokumentu iesniegšanas. Un tad jau pēc LIA apņemās viņš to naudu atgriez 1 līdz 3 mēnešu laikā. Grants, tas nozīmē, ka jūs šo naudu saņemat jau uz pirmatnē iegādājoties šos rīkus. Saņemat jau fiziski atpakaļ jau savu naudu. Nu, tad tas būtu jāsaprot, naudas piešķiršana nodrošina LIA. Un dokumentu kārtošanu palīdz Eiropas digitalizācijas inovācijas centrs. Par pašām programmām, kā es iepriekš jau pieminēju, šobrīd viennozīmīgi palīdzam bez maksas, ja tie ir mūsu rīki, to mums ir kopējas vadlīnijas, kā saka, simtrēgas, kas izgājas ar vienu un to pašu vai līdzīgu uzņēmumu caur, tad līdz ar to man tā dokumenta kārtošana paliek katrā ziņā vien vienkāršāk. Ar mani sazināties noteikti arhitektiem, būvniekiem, inženieriem, AVK, elektrība, apkura ventilācija, kanalizācija, un, protams, bieži vien pasūtītājiem koordinātoriem. Par programmām inženieriem, ražotājiem un būvniekiem viennozīmīgi arī martā pastāstīs kolēģi Inga. Arī ļoti detalizēti dažādi tipa rīķi. Un uz to dažādas nianses, kas tad ir tiepat attiecas prieš uz šiem produktiem, ar to šoreiz detalizēti pastāstīs. Jautājuma atbildes. Es skatos, ka ir pirmās jautājuma atbildes, pirmie jautājuma un atbildes mēs pilnīgi pastīsimies. Tā, mainās par jautājumiem, lai šeit uzdot, ja mēs varam uzdot atbildēt. Jā, viennozīmīgi. Šīs programmas tiek lietotas arī arhitektiem un vai būvbūvniecības projektēšanā. Jā, es kā es pieminēju, tad pamatā mans darbības lauks ir arhitekti, koordinātori, būvnieki un attīstītāji. Tad būvkonstrukcija projektēšana jau viennozīmīgi atbalstīta, viennozīmīgi
Es teiktu, tikpat daudz šie līgumi un tikpat daudz šī interese, un tikai atbildīgā persona uzņēmumā ir Ainēs. Es zinu, Inga. Un Inga arī noteikti martā pastāstīs par saviem rīkiem. Tas jautājums noteikti par procesu organizēšanu un potenciālu faktiski tieši tas pats. Principi būtiski nemainās, ir vienkārši šīs nianses. Par Trimble Connect jautājums ļoti tāds detalizēts, maksimālais apjoms. Tāds maksimālais apjoms IFC modeļa, kuru var ielādēt Trimble Connectā, online versijā vai limiti projektu daudzumu. Tāds ļoti varbūt detalizēts jautājums par maksimālo apjomu megabaitos. Nu, standartā, protams, es to varu nopredzēt no tehniskā atbalsta, vai ir kaut kas mainījies vai kā, bet pats Trimble Connect jau maksas versijā paredz to, ka jūs iegādājaties bezlimitu datu apjomu. To jau, protams, katram rīkam ir kaut kādi maksimāli limiti, arī Trimble Connectam, arī citām programmām, bet parasti jau viņu standarta lietotājs nesasniedz. Līdz ar to es teiktu, šie maksimālie limiti jau. Bet nu, kā jau kolēģis raksta, online versijā noteikti es šo jautājumu vēl noprecizēšu no tehniskā atbalsta. Precīzi varbūt ir noteikts faila lielums, vai tie ir 10, vai tie 20, vai limitu projektu daudzumā. Tad jūs iegādājaties maksas versiju, jūs sev šos limitus noteikti. Standarta versija, kas ir izmēģinājuma versija, šie limiti ir. Šie limiti ir, jūs varat vienu projektu izveidot, izmēģināt programmu, bet tad jūs iegādājaties programmu, šis limits ir tātad bez limita. Tā. Šeit būs vēl jautājumi par atbalsta apmēru. Ļoti interesants jautājums. Atbalsta apmērs jau ir tad piemērots tikai pirmajā gadā licencēšanai, ja iet runa par programmu. Tā sanāk, teiksim, programma licencēšanas gadam maksā 499, un sanāk 5000, ja runāt par 100% atbalstu. Te ir tāda nianse, ka tad, jā, standartā cilvēks, viņam sanādot atbalstu, tā tad atbalsts 5000 apmērā, nenozīmē to, ka jūs nevarat iegādāties programmu par 5000. Nezinu, 700. Jūs varat iegādāties šo 5700 vērto programmu un prasot lijā atbalstu, jūs norādīsiet nevis 100% atbalstu, bet viņus matemātiski pareikināsiet, nezinu, 88% atbalstu. Un līdz 100% jums ir 100%, virs 100% jūs šis atbalsts šim gadījumā lijā jums izmaksās tieši 5500. Un tas, kas būs virs, tad šie 700 eiro, anketā jau jūs pieteikumā norādīsiet, ka jums šī summa procentāli būs mazāk, pieprasīsiet, un šī summa līdzīgi kā nodokļi par programmām būs jāmaksā jums, ko jūs jau tālāk nedokļus jūs varēsiet atgūt, bet šī summa jums paliks tikai jūs iegādāt. Te jautājums par būvkonstrukcijām un tādām lietām, tas ir, saka, tas ir citu semināru, un noteikti, tā saka, kolēģi Ingais nodošu šos jautājumus, tad jau brīdī gatavojot semināru būvkonstrukciju projektēšanā un ražošanā, noteikti pie šiem jautājumiem piespēsies. Skatos, šobrīd jautājumu vairāk nav, ja tā saka, neparādīsies, tad liels paldies, sanāca nedaudz garāk, kā bija domājis, bet lūk vēl Arturs raksta par BIM projektēšanas izmaksām. Vai tās var būt atbalstītas, piemēram, klients grib BIM modeli, bet viņa budžets to neparedz. BIM projektēšanas izmaksas. Varbūt 100% bija nesagot, bet projektēšanas izmaksas, nu tad par fondiem es uzreiz pateikšu, fonda atbalsts ir paredzēts programmu rīku iegādāšanu. Tātad mēs varam iegādāties tikai jaunus rīkus, kas nav ieviest. Tātad šeit neiet runa par projektēšanas izmaksām,
Šeit neiet runa par darba plūsmām, šeit runa tiek tā, tas ir digitalizācijas fonds, kur jūs varat digitalizēt uzņēmumā, ieviest jaunu programmu vai rīku, kurš līdz šim nav ieviests. Un jūs to varat darīt vairākas reizes, un tas attiecās tikai uz programmām. Izmaksām atbalsts ir paredzēts arī konfigurēšanai un konsultācijām, kas ir programma jau attiecīgai ieviešanai. Bet tā pārējām nozarēm, nu, diemžēl šis atbalsts nav pieejams. Tas būtu par citiem atbalstiem, kas šobrīd būtu man kājušies spēkā. Jā, ļoti labs jautājums. Ainās raksta, ka kas notiek ar nākamā perioda licenci, tad uzņēmums iegādājas licenci par 5 000 un ko darīt tālāk, vai līdzfinansējums turpmāk būs pieejams, ja? Tad šeit ir ļoti detalizēti tā, ka vienu rīku risinājumu jūs uzņēmumā vienreiz ieviest. Jūs nevarat papildus šim rīkam pievienot uzturēšanas izmaksas. Tas nozīmē, jūs vēlaties ieviest rīku, jums matemātiski ir jārēķina šī rīka izmaksas, šī rīka pielietošana nākotnē. Tas nozīmē, ka ja jūs rīku vēlaties lietot 3 vai vairāk gadus, ja, nu, jums jāskatās, kuru rīku iegādāties, kuru rīku pieņemsim nomāt. Tiek atbalstīta noma uz vairākiem gadiem. Pieņemsim, kā pienācis, lai būtu Lumion programma, bieži vien arhitekti iegādājas jau uz 3 gadiem. Līdz ar to viņi zina, ka pēc 3. gada viņi šo mērogu fondu arī nevarēs palikt, bet būs jau paliks vai savu iegādu, vai nu attiecīgi kaut kādu gadu vai kā, ja nebūs projekta, varēs izlaist. Tā jau viņa brīva nozīme. Tā divreiz vienu un to pašu rīku palikt zem līdzfinansējuma nav iespējams, atjauninājums nav iespējams, tad ir digitalizācija, ja jauna rīka vienreizēja ieviešana 100% līdz 5 000, vai vienreizēja ieviešana līdz 100 000. Es nezinu, ka jūs varat šo periodu skatīties šim rīkam garāku, vai programmā apkārt dažādiem palīgrīkiem. Tas jau vairāk ir mūsu jautājums, kas tad jums tieši ikdienā ir nepieciešams, jau skatoties uz 3 gadus, 5 gadu periodu. Par šo valūtu ainās palaiģi. Jā, līdzfinansējums tikai vienreizējs. Komersantam atbildi nē. Līdzfinansējumu jūs varat saņemt līdz 100 000 vairākas reizes. Tas nozīmē, jūs pieņemsim uzņēmumus ievieš rīku, protams, līdz 100 000, tad tas ir vienreizējs, bet ja uzņēmums ievieš vienreiz rīku par 20 000, vienreiz par 5 000 un tā tālāk, viņš var atkārtot šos fondus saņemt, jo viņam paredzētā nauda ir 100 000. Nemaldos, pat tie bija 105, bet nu, katrā ziņā tas apjoms ir 100 000, kurā ir jāiekļaujas šajos atkārtotajās iegādēs. Labi, jā, liels paldies. Es skatos tā kā standartā uz jautājumiem visiem es esmu atbildējis. Un jauni nav, tā kā noteikti pēc tam es esmu ar pēdējo slaidu. Pēc tam droši rakstot zvanat. Noteikti varam izrunāt arī detalizētāk kādi jautājumi. Un papildus, kā es iepriekš pieminēju, YouTube kanālā ļoti detalizēts video par fondiem vai ļoti detalizēti 70 dažādi video par katru šo rīku. Tā kā, nu, es diemžēl nu nevaru visus izstāstīt, bet tādā kopsvērtā ceru, ka izstāstīju un visam. Labi, paldies, un tad jau uz tikšanos.